Re, viss ēters ir te! Labrīt! Augstāka šī nakts bija valsts centrālajā daļā Jelgavā, gaisa temperatūra pazeminājās līdz mīnus 20,6 grādiem. Naktī jau vietām arī sniga un tāpat arī dienā. Dienas pirmajā pusē snigšana būs ļoti stipra, līdz ar to Latvijas centrālajā daļā, kā arī galvaspilsētā, izsludināts oranžais brīdinājums. Visiem autovadītājiem šodien jāierēķina papildu laiku ceļā, jo ceļi būs slideni, kā arī redzamība snigšanas laikā būs pasliktināta. Bet nu gan vairāk par laikapstākļiem. Diena nebūs pavisam pelēka, daudz vietu uzspīdēs saule, bet vietām arī gaidāms mākoņaināks laiks un dažviet arī snigs. Dienas pirmajā pusē tātad vēl stipri. Gaisa temperatūra būs no mīnus 3 grādiem jūras piekrastē līdz pat mīnus 8 grādiem valsts austrumos. Arī galvaspilsētā dienas pirmajā pusē ir jārēķinās ar stipru snikšanu. Gaisa temperatūra dienas laikā būs ap mīnus 5, mīnus 6 grādiem un tāda tā saglabāsies arī līdz vakaram. Lēns būs vējš un tālākajās dienās gan mākoņu būs vairāk un vietām gaidāms sniegs, bet 24. Decembrī sniegs daudz vietu un sniegkārt turpinās palielināties. Savukārt Ziemassvētkos laiks joprojām saglabāsies sniegots un augsts.